Ir pieņemts arī pilsētas 2024. gada budžets, un kas jūsuprāt tajā ir tas būtiskākais? Nu, redzat, es jau esmu teicis, tad, kas tāda budžetu, un pamatā jau budžets veidojas kā ilgtermiņa budžets, tikai tad ir pareiza finansiāla ekonomiskā plānošana. Tas galvenais varbūt, ka šim budžetam pietrūka, tas ir tas 4 gadu plānošanas periods. Bet, nu, daļai tas ir izlabots, un es domāju, ka arī to, ka to šogad domas vadībai izdosies pietiekam labi sakārtot. Tas galvenais uzdevums, jebkuru budžetu stādot, ir vienmēr iziet cauri saviem ieņēmumiem, domājot, kā tos var palielināt, un galvenais izdevumiem, domājot, kā tos var samazināt. Vienmēr jāpieiet ir tā, kad naudas nav pie tam. Nevienam nav noslēgums, ka bija Covid krīze, kas negatīvi ietekmēja ekonomiku. Tad šie tik karš Eiropā, kas negatīvi ietekmēja ekonomiku kopumā, tā skaitā viens plus ekonomika, plus galēji negatīvi lēmumi attiecībās pašvaldību budžetu, ko pieņēma Saeima. Vēl 20. Gadā un visus nākošos gadus. Nu, tad tā ir tāda ilgtermiņa krīze no pašvaldību viedokļa, un līdz ar to jārēķinas un tādā veidā jāstāda budžets. Es vēl 2021. Gadā, atrodoties nebrīvē, rakstīju, ka vajag īsināt izmaksas. Nu, to neizdarīju varbūt uz 22. Gadu, nu, daļai tas uz 23. Gadu, bet nu, uzkrājas šī te kritiskā masa. Vienlaicīgi pilsētā vajag tā teikt, rēķināties ar to, ka viss noveco. Nu, paņemsim ielas. Nu, viņas nav no jauna jābūvē. Bet segums ir vienā otrā vietā pamazām jāpārliek. Bruģa kārta jāliek. Nav jārok viss augšā. Līdz ar to tās izmaksas nav lielas, bet to nedrīkst atlikt. Un tas ir jebkurā jautājumā, vai tas ir olimpiskais centrs, vai tas būtu tur augstskola, vai tas būtu bērnu pilsētiņas, vai bērnu spēļu laukumi, nu, vai tas būtu jebkura sporta bāze, ja, vai kultūras iestāde. Ja. Nu kā, centrālā bibliotika, nu, vairāk kā 20 gadu, viņa arī ir visu laiku kaut kas pielikts klāt modernizējot. Un tā kā ar to jārēķinās, un zināma summa šādiem tie pasākumiem jāatvēl. Nu, es uzskatu, ka ļoti slikti, ka nav paredzēts, kad būvēt tādu bērnu aktivitāšu centru zem jumta, jo mums ļoti bieži slikti laika apstākļi nepiemēroti atrasties ar bērnu ārā un vajadzīgi tā, kur fiziskā aktivitāte. Vizjums, viņš ir tāds intelektuāls vairāk, bet bērnam vajadzīga fiziskā aktivitāte. Un tas, diemžēl, ir atlikts, un es uzskatu, ka tas ir numur viens izdarāms, un to var izdarīt, un vienmēr tam var atrast naudu, ja tas ir, ja tas ir tas ir vienkārši nepieciešams. Ja. Nu tā, bet galvenais ir, jūs savādāt, es eju pa pilsētu, es redzu, nu tur vajag, tur vajag. Nu, man grūti. Izglītības. Savādāt, es tā kā rengenologs tajā rengena attēlā, es redzu katru mazāko kauliņu, un ja viņš mazliet šķīpsas uzreiz to ievēroju, tas man tāds liels profesionāls trūkums.